Re, viss ēters ir te! Krievijas sāktā kara Ukrainā dēļ pieņemts lēmums atcelt plānoto festivālu Rīga Jūrmala. Pasākuma rīkotāji norādīja, ka tas nav bijis viegls lēmums, taču šādas cilvēciskas traģēdijas laikā viņi neredz veidu, kā turpināt. Mēs kategoriski nosodām Krievijas iebrukumu Ukrainā kopš pagājušās piektdienas notikumiem un mūsu paziņojumi notikušas izmaiņas arī festivālu padomē un vadībā. Tāpat esam apņēmušies pilnībā pārskatīt mūsu potenciālo darbību nākotnē, norāda pasākuma organizatori. Festivāla norise bija plānota šovasar no 1. jūlija līdz 28. augustam.